1841. Gadā Adolfs Saks izgudroja saksofonu. Viņš gribēja radīt instrumentu, kas skan skaļāk par koka pūšam instrumentu un būtu visuniversālākais mūzikas instruments no misiņa. Šā instrumenta vārdā nosaukts festivāls, kas šovakar sāca savu 9. Skanējumu. No festivāla saksofonija atklāšanas koncerta Lielajā ģildē Andrejs Olmārs. Kaut arī saksofons vairāk bija paredzēts militārajai mūzikai, mūsdienās tas biežāk saistīts ar populāro mūziku, blūzu, agrīno, rock'n'roll un it īpaši ar džezu. Lūk, atklāšanas koncertā skan Leonarda Bernsteina uvertīra no viņa komiskās operetes Kandids pie simfoniskā orķestra diriģenta pults Kaspars Ādamsons. Iepriekš viņu pazinām kā lieliskā kora sola māksnicisko vadītāju. Tev tas ir jāvar izdarīt ritmiski, precīzi, tempā un tomēr iekš sajūtas. Tad tas strādā un tas ir iespējams arī uz jebkuru no instrumentiem. Es domāju, ka savā veidā noteikti saistība ir vokālam ar noteikti ar stīgu jebkādu instrumentu vai arī ar saksofonu noteikti, jā. Festivāla programmā skanēs arī komponiste Maija Einfelde, tāpat kā Jānis Lūsēns un jaunais Jēkabs Jančevskis. Pirmais komponists, kas saksofonu izmantoja simfoniskajā orķestrī, bija Žorž Bizē. Maija Einfelde komponējusi opusu, ko atskaņos Latvijas radio koris un Arta Sīmaņa saksofons. Viņai tas likās tāds ļoti interesants salikums – alta saksofons un stīgu alts kopā ar kori. Es domāju, ka tas nav tikai tāds saksofonu pielikums pie kori, tie noteikti divi solo instrumenti, kas ir klāt korim un līdzvērtīgi noteikti. Un tie pārie komponisti, kas komponēja festivālam, viņas arī droši vien aizrāvuši saksofonu, skaņu saksofonu mūziku, tās iespējas. Nu, protams, ar komponistiem runa bija tāda, gan ar Jāni Lūsēnu, gan ar Jēkabu Jančevski. Nu, ja tas ir saksofonu mūzikas festivāls, jūs varat rīkoties ļoti brīvi, bet noteikti tur kādam saksofonam vajadzētu būt. Festivāls saksofonija pirmo reizi izskanēja 1999. Gadā. Tas notiek reizi divos gados. Uzstājas mūsu labākie gan pasaules zvaigznes. Man jāsaka tas, ko es vienmēr saku, ka katrs koncerts ir svarīgs un visu tomēr es gribētu klausītājs aicināt uz, manuprāt, ļoti interesantu sadarbību. Tas ir Marijus Nesets, saksofonu meistars, Norvēģis saksofonu meistars un Latvijas radio Big Bands. Latvijas radio Big Bands mūs turpina aizvien pārsteigt ar ārkārtīgi interesantām programmām. Tas bija gan ar John Morrison, gan tagad ar Marijus Nesetu. Es domāju, tas būs ārkārtīgs pilgts un krāšņas piedzīvojums. Protams, arī viesi no Turcijas, arī Blindman kvartets un citi. Saksofons tiek pieskaitīts koka pūšam instrumentu grupai. Kaut arī nekā tas nav ticis izgatavots no koka. Vien tikai mēlīte. Andrejs Valmārs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.